Jau stāstījām, ka decembrī Strabaga Wasserbau atsāka Liepājas ostas padziļināšanas darbus. Pirms tam iesniedzot izdevīgāko piedāvājumu konkursā brīvostas akvatorijas, priekšostas akvatorijas un kuģu kanāla rekonstrukcija Liepājas ostas padziļināšana. Tas atbilda visām konkursu nolikuma prasībām, piedāvājot zemāko cenu. Līguma summa ir vairāk kā 10 miljonu latu bez PVN. Sākotnēji zemes sūcējs Hegeman attīrīja kuģu ceļus un ostas akvatoriju no sanesumiem, kas izveidojušies spēcīgo vētru laikā. Projekts ir liels un visu ostas sektoru aptveroši. Ja, tad galvenie mums ir ostas pieejas kanāli, ja, un tie mums arī katru gadu arī jāuztur mums, projekta dziļumi, lai varētu pieņemt lielākus kuģus. Tad arī uzņēmējs nāk pretī un skatās pēc mūsu nepieciešamības, kuros sektoros šīs sanes aizsērējums ir lielākais, tad viņš arī tur kā prioritārie sektori mums ir noteikti. Projekta galvenais mērķis un uzdevums ir sasniegt rezultātu 12 metru dziļumu ostas akvatorijā un 12,5 metru dziļumu kuģu ceļos. Galvenais ir pabeigt darbus laikā un kā viņi to dara, vai ar vienu tehniku vai otru, mums tas nav tik būtiski. Liepājas ostas padziļināšanas darbu projekta ietvaros jāpabeidz līdz šā gada rudenī. Atlikušais darba apjoms ir aptuveni 20%. Jau tuvākajā laikā darbu atsāks arī zemes racējs.